Re, viss ēters ir te! Jā, bet šobrīd mēs arī turpināsim par to praktisko atbalstu, ko Latvijas iedzīvotāji var sniegt un jau sniedz Ukrainai. Labdarības organizācijas Ziedot LV sāktajā līdzekļu vakšanā Ukrainas iedzīvotājiem pirmās dienas laikā savākt jau vairāk nekā 500 000 eiro. Pašlaik konkrēti skatoties mājaslapā, tie ir 519 024 eiro un pat 33 centi noteikti mūsu sarunas laikā šie skaitļi. Es domāju, ka mainīsies. Aicinājumā palīdzēt ir teikts, katram jārīkojas, lai palīdzētu bērniem, sirmgalviem, mamām, tētiem, kuriem uzbrūka Krievijas armija. Šajā nevienlīdzīgajā karā nedrīkst Ukrainu atstāt vienu. Kā tiek organizēta starptautiskā palīdzība, kā un kam palīdzēs Latvijā saziedotie līdzekļi? Par to visu to līd mēs izvaicāsim Ziedot LV vadītāju Rūtu Dimantu. Labrīt. Labrīt. Emocionāls smags laiks šis noteikti ir ikvienam. Es domāju, gan tiem, kas ziedo, gan tiem, kas iespējams tikai domās, arī sūta kādu atbalstu Ukrainai. Kā jums pašai ir sarežģīti apzināties, ka tik tuvu mūsu valsts robežām, vispār Eiropas centrā, kas tāds var notikt šajā demokrātijas gadsimtā? Nu, tas ir, protams, neaptverami. Es teikšu, tad, kad vakar es pamodos no rīta, es nespēju veldēt asaras, tādas straumas, ka tu saproti to bezspēcību, kurā tu atrodies, jo nu, tas ir vienkārši ļaunums, stulbums, augstprātība. Tas ir kaut kas tāds, ko mums kā cilvēkiem nevajadzētu piedzīvot, jo nav neviena iemesla, lai nogalinātu otru. Un tas, kas pašlaik notiek Ukrainā, nu, manuprāt, ir kaut kas tāds, ko neviens nu, savos ļaunākajos murgos negribēja iedomāties, ka ieslēdzot Latvijas televīziju, mēs redzam, ka ir upuri tepat netālu. Un es uzskatu, ka katram ir kaut kas jādara, lai nenotiktu, jo, ziniet, ir tāds teiciens, ka ļaunums var uzvarēt tad, ka labie cilvēki neko nedara, noskatās. Un tāpēc mēs kaut kas mums ir jādara skaidrs, ka mēs tagad nevaram doties ar kaut kādu ieročiem un aizstāvēt Ukrainu, bet kaut ko mēs varam darīt. Un tas vieglākais, ko mēs varam darīt, palīdzēt finansiāli ar to, kas Ukraiņu tautai ir vajadzīgs. Vakar sākot ziedojumu vākšanu, man nebija nejausmas, kā tieši mēs varētu šo te palīdzību nogādāt, bet pašlaik jau tas ir skaidrāks. Mēs saņēmām vakar zvanu arī no aizsardzības ministrijas, ka trūks degviela, ka mēs varētu ar degvielu palīdzēt. Tāpat arī Latvijas samariešu apvienība, kuriem ir partneri tur, Ukrainas samariešu apvienība, saka, ka viņiem ir vajadzīga palīdzība. Ar vienu sakot, jau ievirzās tā nu, palīdzības vajadzības tie virzieni. Un arī Ziedot LV mēs saņemam e-pastus un ziņas arī caur Facebook, kur ir kāda cilvēka, kas dodās uz nu, ārpus no Ukrainas un viņiem trūks degviela vai kādu palīdzību, tad mēs mēģinām to risināt. Jā, bet runājot vēl tīri par praktisko ziedošanas pusi, vakar redzēju sociālajos tīklos ziņas, ka varētu rasties kādas problēmas ar banku pārskaitījumiem, ņemot vērā, ka Ukraina ir trešā valsts un ir šie te naudas atmazgāšanas ierobežojumi. Kāda īsti ir situācija? Izskaidrojiet. Jā, skaidrs, ka mēs pat tiešo naudu uz Ukrainu tā vienkārši uz kādu kontu nesūtīsim. Mēs to arī Latvijā nedaram un nevienam naudu tāpat neizmaksājam. Mēs gribam apmaksāt par Latvijas iedzīvotāju ziedojumu konkrētu palīdzību, kas nonāktu tad cilvēkiem, kuri cietuši. Vislabāk un viss, protams, pārskatāmāk tas būtu tad, ja mums būtu jāsniedz šeit uz vietas patvērām meklētājiem, bēgļiem, ja pie mums ierastos straumes, mēs varētu par šo naudu palīdzēt viņiem ar nu, pirmās nepieciešamības precēm, jo jāsaprot, ka nu, cilvēki, kas bēg no kara, viņi ir ar to, ko var paņemt rokās. Līdzīgi kā mūsu senči, kad bija vai nu bēgļu gaidās uz rietumiem vai nu izsūtīšanās. Un tas ir ļoti svarīgi, lai šiem cilvēkiem būtu nu, tā pirmā lieta. Starp citu no Baltkrievijas, kad jau pie mums ir ieradušies bēgļi un mēs arī palīdzam, mēs saprotam, ka piedzimst bērniņš un viņam nav gultiņas. Un skaidrs, ka nu, tā ir lieta, ko tu nevari paņemt līdzi, lai arī, ja tev ir bijis mājās jau sagatavots pūriņš. Nu, es teiktu tā, ka Latvijas sabiedrība parāda solidaritāti, jo pusmiljons tik īsā laikā tas ir milzīgs atbalsts, ņemot vērā, ka mums pašiem pašlaik ir šī energokrīze finansiālā un Covid, un ka nav jau cenas kāpi, un ka cilvēkiem tā rocība nav tik liela. Tā kā, nu, tas dod tādu cerību, ka mēs nu, spēsim aizstāvēt savu valsti, ja mums būs nopietnāki apdraudējumi. Mēs šobrīd fonā arī redzam kadrus no Ukrainas, tās ir apšaudes ar raķetēm. Tās ir iznīcinātas mājas, tās ir vietas, kur cilvēki ir dzīvojuši, ir bijuši spiest pamats. Protams, tie ir arī bojāgājušie, tie ir šausminoši kadri. Kādiem būtu jābūt mums pašiem, redzot šo, kas notiek tepat gandrīz kaimiņos? Nu, es teiktu, ka mums katram ir jāmēģina sevi nostādīt
Ukraiņu ģimenes kurpēs iekāpt un apdomāties, kā es tajā brīdī justos, ja man apkārt sprāgs lādiņiem un būtu nezināms, ko es sagaidītu no pārējās pasaules. Un tieši tā mums vajadzētu rīkoties, kā mēs gribētu, lai pret mums rīkojās. Un skaidrs, ka mums bija ļoti svarīgi okupācijas laikā, ka Rietuma Eiropas valstis un politiķi iestājās, protams, mēs to tvērām kā tādu malku katru labu vārtu. Un tāpēc es domāju, ka mums ir jādara viss, lai mēs Ukraiņiem pirmām kārtām bet arī Krievijai parādīt mūsu nostāju. Un tas, kas man ļoti priecē, ka mēs, kā maza nācija, pašlaik esam pie sarunu galda gan NATO, gan Eiropas Savienībā, un uz savu vēsturi mēs varam nu, vairāk uzspiest uz šo te rīcību. Jo tas, kas to nav izbaudījis, ir ļoti grūti, un mums ir tā, nu, riebīgā, nejaukā privilēģija, var teikt, zināt, kā tas ir būt okupētiem un cīnīties. Un tāpēc mēs varam šai starptautiskajai sabiedrībai dot nu, tādu labāku šo te ieskatu. Un es arī gribu pateikt jums paldies, jo bez mēdījiem, savējiem, sabiedriskajiem mēdījiem, mums ir ļoti grūti orientēties. Ja? Un tāpēc ir svarīgi arī šī te uzticamā informācija un, protams, arī uzticama nu, tā kā pārvalde. Tā kā, nu, es domāju, ka man ir laba sajūta par Latviju pašlaik. Pie šīs varbūt, es teiktu, nedaudz optimistiskās notas, mēs arī varētu teikt jums paldies un novēlēt, lai tos līdzekļus, kuri ir ienākuši, kā teicāt, fantastiski, neticami lielā apjomā, jo pirmās diennakts laikā izdodas vēl kuplināt un precīzi sadalīt tās galvenās akūtās. Un, protams, paldies vajadzību. Visiem cilvēkiem, kuri jau ir atsaukušies. Protams. Tieši tā, es ja drīkstu vēl pateikt, tad, kad cilvēks noziedo, viņš atstāja savu e-pasta adresi, un tad mēs varam nosūtīt arī atskaiti. Ja cilvēks negrib atstāt šo elektronisku adresi, tad tanī brīdī, kad Ziedot LV portālā jebkuru ziedojumu sāk lietot, mēs liekam atskaits. Tā kā katrs var nu, sakot līdz tajā brīdī, kad pirmie eiro tiks no šīta konta izskaitīt palīdzībai, būs arī atskaits. Un vēl ko es gribēju pateikt, paldies Latvijas iedzīvotājiem, par brīvības pieminekļa izgaismošanas ziedojumu, ko mēs arī kopā ar Latvijas televīziju veicām, jo pateicoties tam, ka tika saziedot līdzekļi, lai izgaismotu pieminekli, šodien mēs varam šo te, nu, Ukrainas krāsās viņu parādīt. Tā kā kopā mēs